Latvijas politisko partiju reģistrā šobrīd ir ierakstītas 69 partijas. Kādām 11 ir likvidācijas process, citas nav iesniegušas ziņas par biedru skaitu. Minimālais ir 200. No pēdējo divu gadu laikā dibinātajām 6 partijām 5 tapa ar mērķi piedalīties saimas vēlēšanās. Pagājušā gada sākumā partijas nodibināja saimas deputāts Aldis Gobzems un bijušais Rīgas domnieks Aleksejs Rosļikovs. Savukārt pagājušajā vasarā par oligarhu savulaik dēvētais Ainārs Šlesers un deju skolotājs un covid skeptiķis Artūrs Bērnis. Uz rudens pusi partiju kopā nodibināja arī bijušais iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents un saimas deputāts Večeslavs Dombrovskis, taču no abu politiskie ceļi ir šķīrušies. Tomēr 14. Saimas vēlēšanās savu dalību pieteikuši arī tādi politiskie spēki, kas aktīvi kļuvuši vien pēdējos mēnešos. Saimas vēlēšanu likums gan nav pārkāpts, jo formāli tās nav jaunas, bet gan sen dibinātas partijas. Piemēram, no Saskaņas saraksta ievēlētā saimas deputāte Jūlija Stepņenko, kas šī saimas sasaukuma laikā paspēja pamest partiju gods kalpot Rīgai un pabūt gan Govzema, gan Šlesera partiju dibinātāju vidū un pat valdes priekšsēdētājas amatā, pavasarī bija palikusi bez politiskās aizmugures. Taču šovasar viņa kļuva par partijas suverēnā vara vadītāju. Šo partiju pirms vairākiem gadiem, kā Savienība Latgales sirds, dibināja bijušais Rēzeknes mērs un kādreizējais saimas deputāts un ministrs Ernests Ķurkāns, kurš nu sapratis, ka mazām partijām neesot nākotnes. Man jau seni bija tāds mūža aicinājums, ka partija jābūt lielām. Un arī šis, šeit es devu nu, tādu nosādījumu, ka vismaz 1000 biedri jābūt, tas ir minimums. Tas ir pa maz pat 2000, un ko varētu noteikt ar likumu būtībā. Tāpēc martā viņš partijas nu jau ar nosaukumu likums atbildība kārtība domes locekļiem izteicis tādu aicinājumu, ka jāveido liela partija, un visi par to arī nobalsoja. Ķurkāns pats valdē palika, taču par tās priekšsēdētāju tika ievēlēts bijušais Rīgas domnieks Viačeslavs Stepaņenko. Viņa vadībā partija dažu mēnešu laikā uzņēma apmēram 300 biedrus, tā sasniedzot dalībai saimā nepieciešamos 500. Jūnija beigās attālināti notiekošajā atkārtotajā biedru kopsapulcē Viačeslavs Stepaņenko partijas vadītāja amatu atdeva savai sievai, saimas deputātei Jūlijai Stepaņenko. Par to nobalsoja 16 klātesošie partijas biedri, kas akceptēja arī partijas nosaukuma maiņu suverēnā vara. Šī ir jau trešā partija, kuras vadībā pēdējo pāris gadu laikā ir nonākusi deputāte. Es vēlos turpināt savu darbu saimā kopā ar saviem dombiedriem. Neskatoties uz dažādu iepriekšējo savu līdzgaitnieku cīnisku nodevību. Es turpināšu savu darbu un mēs būsim saimā. Suverēnās varas gadījumā vecākas partijas nodošana citai komandai izskatās visai loģiska. Jo bijušais partijas vadītājs Ernests Ķurkāns ir iekļauts augstā vietā kandidātu sarakstā Latgales apgabalā. Neparastāk izskatās citu partiju metamorfozes. Tā piemēram savulaik Aleksēja Mirska partija zināmā alternatīva, kuru pāris pēdējos gadus vadīja bijušais Rīgas vicemērs Vadims Baraņiks, nu saucas tautas varas spēks. Un tās priekšsēdētājs ir ar dažādu boikotu izsludināšanu un zeltinas vestes valkāšanu atpazīstamais aktīvists Valentīns Jeremejevs. Alternatīva vadībā viņš nonāca maijā, kad 52 biedru sasauktā kopsapulcē Zoom konferencē tika atlaisti iepriekšējā valde un iecelts Jeremejevs ar līdzgaitniekiem. Baraņiks apgalvo, ka par to uzzinājis tikai pēc sapulces, taču notikušo uztver bez sevišķām emocijām. Kad ir šīs situācijas uzvērts pie valdītājas izpējas nepārties. Neko apstrīdēt vai sasaukt jaunu kopsapulci ar savu lojāliem biedriem Baraņiks neesot mēģinājis, jo juridiski tiesības atlaist valdi biedru kopsapulcē esot bijušas. No Jeremejeva stāstītā gan izriet, ka Baraņiks izmaiņas partijā esot akceptējis pats. Valde bija nerīcības spējīga, jā, tur palika no 6-3. Jā, tie neko nedarīja, jā, partijas biedri uzrunāja mani, jā, tas bija ziemā, jā, un faktiski viss, nu, un tad es ar savu komandu pievienojos. Tur, protams, es parņēmu ar parādiem, kas palika pēc Rosļikova un Petrova izstāšanās, jā, jo viņi paši virēja tur. Kā es sapratu, bet nu neko, nu, ja parādi ir, tad jaunai komanda jāmaksā, tur neko nevar darīt. Bet ar vislielākajām intrigām aprītas partijas par jaunu saskaņu pārvērtības. Ar ekscentriskiem politiskiem izgājieniem pazīstamā uzņēmēja Jura Žuravļova savulaik dibināto un vadīto partiju jūnijā pārņēma uz Covid-a ierobežojumu Viļņa dibinātās biedrības tautas kalpi aktīvisti ar Aivaru Smanu priekšgalā. Viņi kļuva par valdes locekļiem, bet partija tika pārsaukta par tautas kalpi Latvijai. Uzņēmuma reģistram iesniegtais pārstāvis sapulces protokols liecina, ka jau 20. Februārī partijas valde sasauca sapulci, kas notika 4 mēnešus vēlāk, 22. Jūnijā, tautaskalpa telpās Čaka ielā. Sapulci, uz kuru esot ieradušies 45 biedri, vadīs kādreizējais Žuravļova līdzgaitnieks Jānis Kuziņš, kurš iesniedz arī visas izmaiņas reģistrā. Tagad Žuravļovs apgalvo, ka Kuziņš esot rīkojies bez pārējās valdes ziņas, pauž aizdomas par dažādām iespējamām nelikumībām,
un sola vērsties tiesību sargājušās iestādēs. Sapulces nebija, neviens no partijas maniem draugiem, maniem biedriem nebija uzaicināts. Neviens nesaņēma nekādu vēstuli aicinājumu uz tādu sapulci. Ja? Tad pilnīgi skaidrs, ka tas ir viss noviltots, ja? Tas ir pilnīgi noviltots. Ja? Tad nekādas ziņas neviens no biedriem nesaņēmis. Žurevļovs apgalvo, ka partijas pārņemšanas laikā slimojas ar Covidu, tāpēc uzzinājis par to tikai vēlāk, bet Kuziņš uz viņa zvaniem neatbildot. Tomēr pats Kuziņš de facto sazvanīts pārmetumus pilnībā noraida. Par izmaiņām viņš patiešām sācis domāt ziemā, jo vēlējies distancēt partiju no Žurevļova, kuram tolēk tika uzrādīta apsūdzība par publisko aicinājumu vērsties pret Latvijas neatkarību. 2020. Gada pavasarī Žurļovs kādā radio pārēdē paudis lūgumu Krievijas prezidentam Vladimiram Putinam okupēt Latviju. Un tagad šo lietu skata tiesa. Tautas kalpi Latvijai biedrs, nu vairs nav arī Kuziņš. Nē, viņa mani uzrunāja, tad, kad Jurim Žurļovam sākās krimināliet, lūk, un bija saprotams, ka principā viņi var iecēdināt par valsts nodevību cietumā. Lūk, un pēc es atsaucu pārstāvi sapulci, bet viņa faktiski izslēdz viņa valdes, tad no kažkā mums vajag problēmas. Es teiksim, esmu lojāls Latvijai, un man nevajag, lai kaut kas tādi būtu. Bet viņa izdomā, ka es esmu pārāk populārs Krievijai, tad ka it kā nav... Ka es kaut kā arī viņiem tur traucēšu, bet labi, okei. Okay. Tikmēr tautas kalpi Latvijai šonedēļ sasauca pirmo kopsapulci pēc partijas nosaukuma un programmas maiņas. Lai gan partijā esot gandrīz 5,5 biedru, uz sapulci ieradās kādi 11 cilvēki, tāpēc nebija kvoruma. Ieradies uz sapulcis, mans apgalvo, ka pēdējā laikā no dažādiem cilvēkiem esot saņēmis mājienus, ka par partijas pārņemšanu būtu jāmaksā. Ko varētu uztvert kā izspiešanu, tomēr policijā viņš neesot vērsies. Saprot, cilvēki visu, ko grib, un, protams, arī no malas cilvēki kaut ko tu grib, man arī es neteikšu tos uzvārdus, kas man ir zvanījuši un tur teica, ka var sakārt, mums nav ko sakārtot. Mēs esam likumīgi, valdē, jā, un mums nav nekādu ar šo vispār jautājumu problēmu. Tomēr tas, ka vairāk nekā 500 biedru, kas dod tiesības startēt vēlēšanās tautas kalpiem Latvijai, ir tikai virtuāli, nav noliedzams. Smans atzīst, ka no vairāk nekā 80 iesniegtajiem deputātu kandidātiem partijā esot kāda desmitā daļa. Ar simtiem vecbiedru partijas jaunā valde nemaz neesot pazīstams.